Non, mas era o Zeitnak, é que eu isso nos compõe. Super skaists skats, bērni gribēja ēst vienkārši. Nu jau viņš paskrēja pa priekšu. Ir augšējais smags kalns, sniegots. Ir ūdens kritam. Kā mēs kāpjam? Nu kā? Kāpjas? Smaidīšana vēl izdodas? Jo, kā mēs esam. Viņš sāks kaut kur taisnēt. Everests ir 8 km garš. Jā, iedomājies. Mēs būtu nogājuši 4. daļu uz augšu. Tas ir daudz? Jā. Tā mēs desējamies kalnā. Ieliku visu jāk iekšā ūdenskritumā. Bet ļoti forši sajūta ir. Ieteiktu visiem tā izdarīt. Tālumā. Es tā izsilnīšu, ka tā spicīja dzetstrīpas, pa kurām mēs to kāpām zemē. Viņš veikam. Vispirms pirmā pilsētiņa, tad vēl tam brūdumā. Pagaidu mammiņu. Kur tur Gabs skrienis priekš? Kur tur viņš ir? Aigur. Redz. Palika kaut kas? Palika kaut kas ēdams jums? Maizītes. Nevien. Tā
Rozīte, tur lejā ir upe, aizēr novēsinies. Nu, mēs ejam lejā jau, gandrīz lejā. Nu, esam augšā pie... Kā viņi sauc to ezeru? Ambersī. Nē. Nesauc man viņu. Līdz mēs uzzināsim, kur mēs esam. Oberhornsī. Oberhornsī. Tas lūk ir šis. Ir vēl ciepumiņš? Tētam atstāvien. Oberhornsī. Paldies. Rozi kā? Oberhornsī. Telefonu traukā. Jāņi par telefonu. Vienas, ka zāni tikai vispār ir. Rožok. Jā. Mēs esam iztēlākajā punktā, tagad braucam mājās, griežamies uz māju, uz tēlu. Vēja jāku nevienotē. Paliedzam akmens kaut kur.
Tāpat ir tam šeit, ne? Tam smukis. Nav jākāpt jaukšā, beidzot sāk smaidīt cilvēki. Pareizi. Vēl viens smaidu. Sāk smaidīt, kad gulēt pareizi. Tikai es arī smaidu? Gulēt. Cenšās nesmaidīt. Sevis nerādīšu kā parasti. Jā. Bet, ja kāds nav pamanījis, mēs esam augstāk par ledājiem, par sniegājiem, par nezinu ko vēl tur. Tikai kāp augšā. Jā. Te ir noteikti būs kaut kāda sīga. Nu, kāp, sākam kāpienu lejā. Tu vajadzēja šeit ar nākdienu sēdēt? Tu teici, ka vajadzēja nākdienu sēdēt? Jā, tāds tu ceļžam ietiņu. Ar ceļam. Uz leju. Uz augšu iet uz to pusi. Var iet uz augšu. Jā. Var iet uz leju. Es arī dzeršu. No šitām ūdens kritumām mēs esam no otras puses tagad aizgājuši. Kāpjot zemē, mēs esam no šitās puses. Kur kā pa ledu upīti tek graužu caurumu. Visi apkārt ledus. Izskatās pēc spēlēka akmens, īstenībā ledus. Noputējis ledus vienkārši. Tur viņš iziet cauri un tāds tālāk. Mēs ejam tagad pa brūno teku, kas skaitās grūtāk, nekļūt ātrāk. Nu, mēs tā kāpjam zemē saīsinātu maršrutu. Tā kā brūno ceļu. Pa brūno. Ko nozīmē brūnais ceļš? Pat tu līdz paraudzīsimies, kā tas izskatās. Ir tādas ir taciņas, līpoču, un tur lai jāirūpa, un mēs nesatīt set. Rūpa arī viņš tādi jau redzis, tie brūnais ir, bet viņš ir tā kā, viņš ir kaut vieglas kā sarkanais tā vieta. Jā, tā noteikti nav sarkanā, ja vajadz iezīmē kartē, ka tā arī ir brūnā, ja vajadz iezīmē, ka tā arī ir brūnā, tā, ka tur uz augšē jūt, lai mēs zinu. Brūnā, ko tas nozīmē? Tas nozīmē mums kartē trīs krāsu ceļi. Brūni. Sarkani, laikam un violeti. Un sarkani. Violeti ir easy, un sarkani ir normāli. Tur bija arī zilie, es neredzēju kartē, bet tur bija klintiem uzīmēt arī zilie ceļi. Šitā te izskatās brūnais ceļš. Mēs arī augšā gājām pa sarkano, kas it kā... Vaiprātīgo ceļš, jā. Mēs pa augšā arī gājām pa sarkano, bet viņš bija reāli. Tā, mēs pa šito klinti nokāpām nu pat lejā. Karotiņu ceļš. Un tagad rekutē ir upe. Tālāk laikam būs vieglāk. Svaigas gaisa, atkal vēs. Upīti tā kondicionieru darbība. Kas tur ūdens kritums kārtējies? Ideas, kas man nav,
te pakaļnieks jau ir rūpēt. Tā meža, tos meža biezākņiem. Nu, ejam tā, ka ir nākošies, ka ļoti viņš priekš. Ko es atvienu? Nu tā, mēs to ejam. Tā jau vajag runāt, tā, ka teci var runāt, tā, ka ir jūsu. Ko teiks? Ko teiks? Labāks. Ponīs tas ir. Ponīs? Bet tas otrs gan ir zirgs. Ponīs, jā, jā. Mēs neko mums nav nekādām. Mēs visi esam apēduši paši. Ja tu gribi to pudiņu, var apēst mūsu vietā. Es man tā viņa neēdīsim. Pagriežas viņu tik tūbu. Jūs jau viss dēļ tik stāvīt. Ja negribat mūs aizvest, līdz lejē, lejē. No tiem diviem mēs paaugšu tur nogājām pāri. Smuki bez gala. No, mēs par šeit gājām. Garām tā brūnēja mājņē, augstāk. Garām tā mūdzina skritumā, kas pretī. Un tā tur augšā, augšā, pāri tiem lielajiem mūdzina skritumiem. Un tā tur lejā. Sā. Kas tev būtas? Visi to sāka. Vienbalsīt. Viens domā. Visi vienbalsīt. Nu, paparšā? Vo, viens domā. Jā. Es arī domāju, ka paparšā. Es arī. Kāpjam zemē, atkal jau paliek tumšs, ko? Jā. Šitā, varbūt pat šitā būs trešā reize, kad mēs ejam. Šeit apmēram 45 minūtes pēc ceļa rādītājiem līdz kempingam. Esam šeit. Tur ir kalni augšā. Par pusi stundiņu vēl jāiet. Un no turienes mēs atnācām. Kaps. Vienās jājām. Bet es iedomājies tie, kas vispār dzīvo tur.